Sveicināti visiem vēl vienreiz, es esmu Imants Liepiņš, strādāju pamatā par žurnālistu, esmu bijis pēdējo pusotru gadu Neatkarīgās Rīta avīzes speciāla korespondents Ukrainā, un šur tur arī parādos citos medijos saistībā ar Ukrainu, un viena no lietām, tātad tikko esmu pabeidzis un tikko Jūmava ir izdevusi šo te jauno manu grāmatu Ukraina, dzīvība, nāve un iekšējā revolūcija, aculiecinieka stāsts. Un šai grāmatai, protams, ir ļoti cieši sakars ar Ventspili. Sakars viņš ir tāds, ka šeit, pateicoties Ventspils rakstnieku mājai, es viņu pabeidzu noslīpēt. Un, domāju, ļoti daudzi autori Latvijā ir priecīgi par to, ka Ventspilī šāda rakstnieku māja ir, jo tas nozīmē to, ka var atbraukt un šeit mierīgi strādāt. Un tajā pašā grāmatas rakstīšanas beidzamajā brīdī, kurš ir tas vispiņķerīgākais, ka visādas sīkas detaļas ir jāatrod un jāsakārto. Tad ir ļoti labi, ka ik pa brīdim nav jāskat tur darba darīšanās, tur vēl kaut kur, un ka var šeit Ventspilī mierīgi strādāt. Nu, un, protams, es esmu bijis arī aktīvs dalībnieks Kurzemes dzejas dienās, ko ir dibinājusi mūsu vienīgā un neatkārtojamā Bumbieres kundze Ventspilī. Un es laikam neesmu bijis tikai uz pašām pirmajām Kurzemes dzejas dienām 99. gadā. Pēc tam es esmu centies katru gadu piedalīties. Un, protams, arī pats es esmu no Tukuma puses un pilnu Kurzemi man ar radiem, un tāpēc es arī vienmēr cenšos piedalīties, jo Bumbieres kundzes izdomātā ideja ir izrādījusies ļoti dzīvotspējīga, un autori Kurzemē jau katru gadu iepriekš gaida Kurzemes dzejas dienas un gatavojās. Bet šīs grāmatas saturs ir ļoti nepoetisks. Saturs ir par notiekošo nelaimīgā kārtā Ukrainā vispār notiekošo. Un darīsim tā, kā šādos pasākumos tradicionāli ir pieņemts. Es nolasīšu jums ieskatam sākumā vienu mazu gabaliņu no grāmatas. Un saistībā ar to, ka pie mums šodien notiek prezidenta vēlēšanas, mums ir, šodien visi domā par to un skatās līdzi un klausās rādio, kas tur būs, kas nebūs. Bet šodien vienlaicīgi Ukrainā atkal separātistu karapūļi ir uzsākuši uzbrukumu un dodās ārā no Doņetskas pilsētas, uz Marinkas pilsētas pusi, un arī notiek apšaubas pie Šastis, esot vienā no tām vietām iesaistīt vismaz 1000 separātistu un 20 tanki, un pārējās vietās, kur tas uzbrukums notiek, arī būs tas pats. Un, lai tas sasauktos ar to, kas notiek šodien, es jums nolasīšu gabaliņu no šīs grāmatas, tātad sadaļa, kas saucās uz mācībām, un tas, kas šeit aprakstīts, ņemiet vērā, šeit minētie uzvārdi un nosaukumi, tas ir atbilstoši patiesībai. Respektīvi, tie ir īstie uzvārdi un īstie ciemu nosaukumi, kas te būs piekrīt. Bataljons nesen bija atgriezies no kārtējām mācībām. Krievijas federācijas profesionāliem desantniekiem tādas notika nepārtraukti. Te Krievu zaldātiem jādodas uz 3 mēnešu izputni lēkšanu Jaroslavļas apgabalā, te jāpārt dislocējās uz Kaukāzu un tur jātrenējās karadarbībai kalnos, te izdzīvošanas treniņi Sibīrijā, te kara spēle paša mājās Pleskavā. Profesionālā dienesta kontraktnieku liktenis. Kā vienmēr, arī šoreiz trauksme skanēja 4 no rīta, kad cilvēkiem miegs parasti ir visdziļākais. Ienaidnieks taču speciāli uzbrukts brīdī, kad ko vismazāk gaida. Mācībām tāpēc jābūt pietuvinātai reālai dzīvei, citādi kas tās par mācībām. Reiz bija skaidrojis leitnants, un visi karavīri tam piekrīt. Zibenīgi izlaikuši no gultām un saģērbušies, desantnieki paķēra savus ieročus, mugursomus un vispārējo. Kā vienmēr, gatavībā stāvēja laikus sapakots rezerves drēbi un veļas kārtas, sakaru līdzekļi, aptieciņi, šņaumi. Cīri, zāģi, teltis, maskēšanās tīkli, pārējais izdzīvošanas komplekts. Bet šoreiz virsnieki pavēlēja pilnīgi visus telefonus pirms izlidošanas nodot viņiem.
Arī simkartes nedrīkstēja paturēt pie sevis, pat izņemts no telefona aparatiem. Visas bija jānodod pret parakstu. Atpakaļ saņemšot, kad mācības beigsies. Sekoja ilgs lidojums kravas lidmašīnas vēderā un pārbrauciens slēgtās kravas kastu kulbās bez mazākās nojausmas, kur desantnieku divīzijas vīri dodās. Virsnieki izturējās noslēpumaini, bet ticam bija, ka viņi paši nezina, kāds šoreiz ir mācību mērķis. 16. un 17. datumā visiem beidzot tika pateikts. Mācības tūlīt sāksies. Dažas nākamās dienas tālumā varēja dzirdēt sprādzienus un artilērijas būkštus. Skaidrā laikā vējš no rietumiem nes reaktīvo mīnmetēju gradu, drausmīgos svilpienus un rēkojumu, kam dažas sekundes vēlāk sekoja ilgas iznīcinošas sprādzienu sērijas, vismaz 3 līdz 500 raķešu veidu mīnu praktiski vienlaicīgi sasniedzot mērķi. Vienībām tika dots uzdevums 20. datumā ar pilniem kaujas komplektiem doties ar 12 tankiem un bruņu mašīnu rindu iekšā pretinieku turētā teritorijā. Priekšā būšot savēji ar citiem tankiem, artilēriju, BTR un BMP. Pretinieku tehnika un formas nedaudz atšķiešoties no paša izskata. Lielmēroga manevros, kuros sacenšās divas puses vienas valsts iekšienē, reizēm tieši tādā viena no pusēm pārģērbjās par ienaidniekiem un attiecīgi piekrāso tehniku. Bruņtehnika jau vairākas stundas brauc pa izdangātu poligonu, kur kādreiz bija atradušies šādi tādi ceļi un tilti, tagad tie bija šāviņu bedriem izdangāti. Bedres lielākoties izskatījās svaigas, bet karavīri nepievērš tādām detaļām uzmanību. Pēc orientieriem nonākuši it kā pavēlē norādītajā vietā, tanki apstājās. Mitrofāno! No viena tanka karavīrs izbāzis galvu pa lūgu, kliedz uz otru tanku pusi. Jā, počtojev! Atsaucās no blakus tanka. Uzrunātais izlīd no lūgas un apsēdās uz tori. Zābaka zolas atspiedz pret reaktīvo bruņu klucīšu šķautnē. Uzdevums šobrīd tāds. Vispirms visiem nodrošināt sakars ar štābu. Man rācija nestrādā. Tev? Mums arī ne. Radists saka, esot ieslēgts slāpējošais zāģis. Jo kāds ir nopēlējis mūsu frekvenci un tagad tās zāģi. Kas mums jādara? Komandieris savas tejevu. Braucam līdz krustojumam. Tur mēs ar komandieru Hodo rīkosimies pēc reglamenta un sūtīsim kādu uzņemt sakars ar štābu. Atskatēja savas tejevu nosvērtā balss. Tanku un bruņu transportieri uzņēma gaitu un brauc uz tuvākā ciemata pusi. Blakus tam bija krustojums. Ciemats bija sambombardēts, trupas vietām kūpē. Nemilitārs cilvēks nemanīja, kā jau mācībās tam jābūt. Tikuši krustojumā kaujinieki joprojām nevarēja uzņemt radiosakarus. Viens otrs pie sevis lamāja priekšniecību, kas tieši šoreiz bija pavēlējis visus telefonus atstāt un aizliegus ņemt līdzi. Būtu telefons piezvanīt uz pulku štābu un paprasīt uz kādu drošu rezerves sakaru kanālu iziet. Taču tagad tanki sāk apjukumā braukāt pa abiem ceļiem uz priekšu un atpakaļ, motoriem rēcot un ķēdiem žļakstot. Pēc pusstundas atgriežoties sākotnējā vietā, savos tejumu un Hodovu tanki redzēja. Pārējā kolona tikmēr bija pamat uz krustojumu un aizbraukus nezinu uz kuru pusi. Abi atpalikušie tanku un kājnieku BMP, no kuriem pa dažiem vīriem bija uzkāpuši uz abiem tankiem, brauc uz tuvāko uzkalniņu puskilometru attālumā. Radiosakars Pečuks minēja, ka uz kalniņa varētu būt labāka radioviļņu izplatība. Tomēr arī tur radio klusēja. Tajā brīdī blakus sprāga pirmais artilērijas lādiņš. Tas gan nenodarīja nekādu ļaunumu. Krievijas zaldāt novērst no saviem braucamajiem, ieņēma pozīcijas. Daļa izvērsās, daļa palika tanku tūku. Nākamais lādiņš trāpīja tieši savos teju tankā. Pašu komandieru savus tejus sprādzienu triecienu vilnas nosvieda no tanka, un viņš attiecās pēc minūtēm 10 ar sprādzienā sadījāt formstēru, ar dūlu galvu un ar riņķojušām zvaigznītēm acu priekšā. Taču bez lielām asiņojošām brūcēm. Pagulējis laukā pāris minūtes, arminieks atguva sajēgu gandrīz pavisam, sakopoja domas un mēģināja uzmanīgi piecelties. Zoboši ķirkstēja treknā Melnzemi, tāpat Melnzemi, ko šeit bija iekārojuši visi imperatori, sākot ar Hazāru kaganiem, Volgas Bulgāriju, Mongoļu zelta ordu un beidzot ar Staļinu no Hitlera. No ciema trupu puses pa labi sākās apšaude. Mitrofānovs mēģināja atbildēt ar pretuguni. Viņš nebija tanku tūmā trāpījuma brīdī un tāpēc nebija kontuzēts. Počtojevs gulēja plakaniski tīrumā un nevarēja pat galvu pacelt. Tūmā nebija atrodams un ieraugams nekas, kas varētu kalpot par aizsegu. Lodes svilka pāri dažu colu augstumā. Pārvietoties spējīgi iemetās laukā ziedošām saulespuķiem, kas sniedzās bēgošiem pāri galvā. Taču tas maz ko deva. No saulespuķu locīšanās bija labi redzams, kur bēgošie krievi dodās. Ložmetējs bļāva saulespuķu kātus, viņiem aizvien tūmāk. Artilērija turpināja bliest, lādiņi krīst un sprāga. Nebija nosakāms ne tas, kurā pusē artilērija stāv, ne tas, kur precīzi ir ložmetēja pozīcija. Kaut kā izkļuvuši cauri saulespuķu laukam, viņi pamanīja, ka šajā
Lauku pusē ceļš, pa kuru vācās kopā citi dzīvi palikušie krievi. Acīm redzot, ložmetēju pozīciju un artilērijas uguns skatu punkts bija palikuši tādā vietā, no kuras tagad viņus neredzēja. Viens sašautā tanka tēmētājs bija palicis gandrīz neskarts, un tas bija iznesis briesmīgi apdegušo vadītāju, mehāniķi, sniedzis tam pirmo palīdzību. Uz cietušo, kam bija apdeguši 60% no ķermeņa, bija drausmīgi skatīties, bet vajadzēja. Visi, kas bija sasnieguši šo krustojumu, bija vienādi pārbijušies un pilnīgi apjukuši, nesaprotot neko. Viņš taču sūtīja mācībās, bet tur taču nekad nešauja viens otram virsū. Ja šauja, tad tikai pa kartonu kontūrām vai zaru čupām poligonām. Varbūt pa kādu graustu, kurš poligonā palicis no civiliem laikiem un tagad tiek izmantots pa mērķi. Nebija redzams neviens virsnieks. Savos tejos paskatījās apkārt un teica: pagaida situācijā uzņemos komandēšanu šeit kā vecākais. Jūs 5 uz to pusi ieņemt aizsardzību. Jūs uz pretējo pusi. Skatīties uzmanīgi, vai netuvojās vēl kāds no tās puses. Ja ir ievainoties, sniegt palīdzību un uzreiz ziņot man. Gabal tālāk, gandrīz pie paša izdegušā un pamestā ciematiņa, no saules puķiem izklīda un norientēties mēģināja Leonīds Kičatkins. Nevienu biedri neredzēja. Atkal sāka līšķināt artilēriju. Leons, kā pulkā viņu sauca, ielēca grāvī un, galvu turēdams zemu, sāka lēnām kustēt uz ciemata pusi. Tas bija izdeidzis sabungots un pamests ciems, kā jau pa gabalu varēja manīt. Toties drupās varētu atrast kaut kādu paslēptu. Pie ciematiņa ārējās robežas viņš pamanīja ložu norautu plāksni ar apdzīvotās vietas nosaukumu mētājamies mieta pakāpē. Vēl nesen uzraksts bija stājējis turpat mietā užgalā. Sacaurumātā šilte bija apmēram pa vidu pārlocīta uz pusēm. Viens gals gulēja plakaniski uz zemes, otrs bija pacēlies gaisā, gandrīz taisnā leņķi. Gaisā paslētajā pusē varēja salasīt burtus Georga, attiecīgi Kīrlocā. Tāpēc Leons pabāz galvu ārā no grāvja un ar automātu stobru uzmanīgi, lai nepievērstu savu pretinieku uzmanību, apvērš šilti otrā. Te Leons sagrāba neziņu par bailes, kas vienā galā sākās kā tipisks krievu sāģis nosaukums. Nolocītās šiltas otrā pusē negaidīgi turpinājās ar latīņu burtu I, tā kā mēs jau stāvam, kam sekoja nekad dzīvē vēl neredzēts briesmonis J, tad tas ir I burts tikai 2 punktiem augšā. Tā kā franciski. Beigās vēl 3 franču burti, B, K, A. Leons domādams refleksīvi gribēja pakasīt pakausi, bet roka atdūrās pret bruņcēku. Kā var būt ciema nosaukuma pirmā puse krieviski, bet otra puse franciski? Varbūt šajā Rostovas apgabala poligonā speciāli izveidot apstākļi, lai sagādāt karēģiem pēc iespējas lielāku prāta mežģi. Tā brīdī no gaisa atskanēs vilpiens, sprādziens, gāja pa gaisu zemes un šķēmus un zemes. Leons nogāzās bez dzīvības grāvi dibenā. Viņam karošana un prātošana bija galā uz visiem laikiem. Pēc minūtes no saules puķu lauka izskrēja kāds biedrs, ieraudzīja draugu ķermeni, mēģināja uzlikt apseju, bet drīz saprata, ka te vairs nav ko pārsīt. Viņš ar netīriem zemainiem pirkstiem aiztaisīja Leonam acis, noraus asaru, savāca Leona munīciju, lai gadījumā netiek pretiniekam, un aizlīd pa grāvu tālāk. Tikmēr pārējie dzīvi palikušie, savākušies krustojumā izveidotajā pagaidu pozīcijā, palaid garām smago mašīnu GAZ 66 bez numuriem. Kravas kasta bija pārpildīta ar ievainotiem. Braucot atpakaļ, mašīnas vadītājs ar žestiem rādīja, uz kuru pusi jādodās veselajiem. Kustēt spējīgie lasās tālāk kopā meža dziļumā, kur starp kokiem rodams aizsargs. Apdegušiem tanku mehāniķim strauji kļuva sliktāk. Viņš zaudēja sanu, bet vieta pārpildītajā gazikā vairs nebija atrodama. Ejot uz mežu pusi un tiekot līdz tiltiņam, pretī parādījās citi bruņoti vīri formstērkos. Ieraudzījuši, ka te pretī nākošie stiepi smagi ievainotos, viņi ar žestiem rādīja, ka sniegs palīdzību. Pienākuši klāt, viņi to apstiprināja vārdos, savāca ievainoto un nodeva nākamajam transportam, kurš par to laiku brauc atpakaļ no izdegušiem tankiem. Veselie un staigāt spējīgie tika pavadīti uz apšaudēs līdz šim nepārāk bojātu šķūni ciemata malā, kur izrādījās iekārtojies un nomaskējies pretinieku štābs. Pie steigā uzmeklot nekrāsotas kabargainu dēļu galdu uz resni klucēna sēdēja vidējs miesabūs vīrs, kas sejai priekšā aizdītu lakatu. Priekšā šim vīram izklātas neredzēt paraugu kartes, atradās vairāk jaunu portatīvi un planšetdatoru. Apkārt vairāk karēji kaut ko nesaprotam runāja pa telefoniem. Retus brīžus krieviem šī valoda likās it kā saprotam, bet atkal tūlīt pat vairs ne. Pretinieku uzšūs uz formstērpiem bija tādas,
kādas krievu desantnieki vēl nekad nebija redzējuši. Pa šķūņu lodziņu varēja ievērot garām lēni aizripinām NATO bruņojumā esošo Hammer džipu, īsto un oriģinālo militāro džipu ar skaļu dīzeļdzinēju, nevis krievu bagātnieku iecienīto apgraizīto benzīnu parketnieku versiju. Pie kam šeit redzamajam džipam uz sānu un motoru pārsaga bruņu plāksnēm uzkrāsots sarkanais medīķu krusts. Kas te notiek? Kurš ir vecākais no jums? Mierīgā tonī pajautāja vīrs ar aizsekto seju pacēlis skatu un iPad ekrānu. Tikai acis spīdēs starp lakatu tinumu. Es savos tējus. Virsnieki krituši vai pazaudēties uzņēmos komandēšanu saskaņā ar reglamentu. Pats esmu tikai krievu tanku komandīgs. Esam cietuši liels zaudējumus. Lūdzu parūpēties par maniem ievainotajiem. Tiks izdarīts, bet es savukārt esmu Semjons Semenčenko, cilvēks ar lakatu uz sejas bija iegūs vārdu. Tad nu tā, pretinie kungi, esat krituši gūstā. Viņš tīri vai jautri noteica un precizēja. Esat Ukrainas Republikas bruņoto spēku gūstā. Mēs esam Nacionālās gvardes brīvprātīgais teritoriālās aizsardzības bataljons Donbass. Savos tejos nobalēja Mitrofānos paspēja soli atpakaļ un pakratīja galvu neticībā. Kāda Ukraina? Mūs sūtīja no Pleskavas uz Rostovas apgabalu mācībās. Ne, jūs man pirmie tādi šonedēļ, kas tikai pēc sagūstīšanas uzzina, kur atrodas, Semenčenko iespējams. Viņš paņēma planšetdatoru no galda, aiztaisīja ciet Twitteri un iebakstīja par kartes ikonu. Paskatieties šeit kartē, jūs atrodaties Heorhijivkas ciematā starp Lutuhinas pilsētiņu un apgabalu galvaspilsētu Luhansku. 20 km robežai mūsu pusē. Dzirdat? Visriņķīs kā Ukraiņu valoda. Nekur mūsu dzeltens zilais karogs stāv, nav tikai atritināts. Semenčenko norādīja uz tumšu stūru šķūnī. Kas tagad būs, ar ko rēķināties, pateiksiet? Poč to jūs jautājat, cenšoties noturēt mierīgu balsi. Gūstā nokļuvuši esat, lai arī abas mūsu valsts formālā karstāvoklī nav. Palūkšu nodot visus ieročus, pēc tam jūs nopratināsim mēs, tad arī SBU. Tikai viņi to darīs pēc tam, kad tiksiet nosūtīti uz Harkivu. Mēs jūs nopratināsim kā lieciniekus, jo apsūdzēt par kāru izraisīšanu jūs neesat. Skaidrs, ka ne jau jūs to invāziju izdomājat. Pagrabā jāsēž nebūs, ja mēs visi izturēsimies cits pret citu kā cilvēki. Varēsiet sazināties ar radiem Krievijā, ja sadarbosieties ar izmeklēšanu. Skatos, vienam no jums sprādziens galīgi saplēsis uniformu, zābāk noteikti arī cietuši, ja? Tūlīt pajautāšu raidniekam. Ej, Nariman, budlaska, пошукай хлопцу взуть, это камизелька, та пошвидше. Tā kam pašvīdšē. Vakarā stepē ir augstu, atradīsim kādu apģērbu, pirms atbrauks mašīna, kas jūs atradīs uz aizmuguri. Lidosim ar ēdam un mums tās mantas netrūkst. Patiesībā mums te nekas netrūkst, ja nu vienīgi aiziet strāva. Komandieris Semenčenko norādīja uz datortehniku. Cilvēki sanesuši, saziedojuši. Mālači, slava nācijai, atbalstu visādos veidos. Brīvprātīgo mums tāds skaits, ka rindā stāv nespējam visus apmācīt. Krievi vienkārši pamāja galvām, kas sākot, kaut gan īstenībā nesaprata. Kā iznāktam brāļi tautām, komandieris Semenčenko nopūtās. Diez vai jūs bijāt kaut ko tādu iedomājušies, kad pierakstījāties savas valsts armijā, patriotismu jūtu vadīt, būtam gatavi aizstāvēt savu dzīvē. Tātad tas ir fragments par to, kas jau ilgāku laiku, jau kopš pagājušā gada darās Ukrainas austrumos. Kā jau es teicu, visi pieminētie vārdi, uzvārdi un notikumi ir īsti. Un tagad pāriesim pie fotogrāfijām. Tās bildes, ko es jums rādīšu, lielākā daļa ir tādas, kas nav bijušas publicētas ne medijos, ne grāmatā. Tā kā jūs pēc tam skatīsieties grāmatu, tur ir bišķiņ arī cits saturs. Tā, nu šie, kā jūs redzat, šie ir separātiski punkti. Sāksim ar to, labi redzams? Jā. Ja? Tātad sāksim ar to, ka te ir tipiski skati no Eiromaiņu revolūcijas, kas ir fotografēts jau pusotru gadu atpakaļ. Tas ir tāds barikāžu iekšēnē. Šitais vīriņš vārīja un dalīja visiem eirobošķu. Te ir revolūcijas laikā ir uzraksts siltās mantas. Ir iedzīvotāji sanesuši siltās drēbes priekš revolucionāriem. Un tur bija tāds daudzums, ka īsti pat nemaz nebija visu, ko likt. Šī ir izeja no metro. Viņi ir aizkrāmēti ar riepām un ar dzeloņdrātīm. Protams, tagad viss to sen ir iztīrīts, bet tas bija revolūcijas laikā, lai valdības spēki netiek iekšā
cilvēkiem, kas slēpās metro. Tas ir skats metro pa nakti, tie nav bomži, kas tur rindiņā guļ, tie ir revolucionāri, kam nebija citur, kur palikt. Un tad viņi februārī -20 grādos nakšņoja pazemes pārējā pie metro, neko darīt, cita izēja to brīdi nebija. Šī ir Kijevas pilsētas doma, bet tie, kas sēž krēslos, tie visi nav domas deputāti, bet tie ir revolucionāri, kas ir izcīnuši ārā visus deputātus, un tagad tribīnē stāv vēsturnieks un lasa lekciju par Ukraiņu cīņu pret nacistiem un pret komunistiem, par Ukraiņu partizānu armiju un par Ukrainas nacionālistu organizācijas 85. gadību. Es gan no tās lekcijas maz ko sapratu, jo tolaik es ukrainiski maz ko sapratu. Tagad atkal tur ir, šitajā sēžu zālē ir atkal ir deputāti, citi deputāti jaunievēlēti, un tagad tur regulāri uzstājās pilsētas mērs, bijušais pasaules un olimpiskais boksa čempions Kličko, kaut gan viņš tur tikai mēģina uzstāties, jo runāšana galīgi nav viņa stiprā puse. Te ir redzams dzeloņģāts kāpnēs uz to pašu sēžu zāli. Šīs ir ekstrēmistu klavieres, viņas vēl tagad atrodas uz Maidanu, kur varēja piesaisties klāt un spēlēt jebkurš. Un tās klavieres arī viņas tika vajadzības gadījumā, viņas nolika pie vienas barikādes, pēc tam aiznes uz otru un tā. Šī ir tipiska barikāde. Skatoties no šīs te pozīcijas tur tālumā, kalnā augšā atrodas valdības spēka kvartāls un savukārt aiz muguras atrodas Eiromaidans. Un visas barikādes ir būvētas no sniega maisiem un tālāk būs redzams, kā tas tiek darīts. Šis ir fotografēts uz institūta ielas, kur sanāk 2 nedēļas pēc fotografēšanas bija lielais snaipers Latviņš. Šis nav Putina zaļais cilvēciņš, šis ir Ukraiņu armijnieks, kurš paņēmis savu veco armijas formu, uzvilcis mugurā, ieradies uz Eiromaidanu un cenšās panākt prezidenta gāšanu. Telpas, kā redzat, ir smukas, tas ir fotografēts iekšā kultūras pilī. Revolucionāri bija ieņēmuši kultūras pili, kur ikdienā notika koncerti un visādas baletnodarbības. Un revolucionāri ļoti rūpīgi maksāja īri par šīs te kultūras pils izmantošanu savām vajadzībām. Un pēc tam viņi arī, kad revolūcija beidzās, smuki izvācās ārā. Tas ir revolūcijas laikā svētdienā, kad notika lielā tautas sapulce. Tā notika katru svētdienu, kuras laikā, te var redzēt, ka cilvēki sarodās, tajā dienā bija 50 000 cilvēki, un uzstājās, tur fonā tālumā redzama Maidana lielā skatuve, uz kuras uzstājās politiķi ierosino dažādas jautājumus, un beigās tauta balsoja par tiem ierosinājumiem. Un tauta deva uzdevumus, ko nākamās nedēļas laikā politiķiem jāizdara. Un tad viņi bieži vien nāca uz skatuvu atskaitīties un teikt runas arī starplaikā, jo pastāstīt, kā viņiem iet ar to uzdevumu izpildi. Te mēs redzam, kā notiek barikādas būvēšana. Tad apakšējā stūrī redzami maisi. Tie maisi piebāzta sniegu, aplēja viņus pa nakti ar ūdeni. Tas, protams, tas var notikt tikai ziemā. Tad aplēja ūdeni, pa nakti tas maisi sasalst un no rīta viņi uzkrājumos barikādas augšā. Te bija Ļeņina piemineklis kādreiz uz šitā postamenta. Es viņu vēl redzēju pirms 2 gadiem, kad viņš bija, bet nacionālisti revolūcijas sākumā Ļeņina pieminekli nogāza. Pirmā reizē viņam tas neizdevās, otrajā reizē viņi ieradās lielākā skaitā, apmet Ļeņinam kakla striķi, norāva pieminekli zemē un ar āmuriem saskaldīja to pieminekli sīkos gabaliņos, lai varētu aiznest līdzi sev pa piemiņu. Vietā pēc tam viņi nolikvidējuši to pieminekli, viņi tās granīta drumstals savās kabatās un somās un aizgāja prom dziedātam Janukovičs, tu būs nākamais. Un
uz šitā postamenta viņi bija uzlikt pie tā toaletes poda. Tas ir Janukoviča laikā vēl fotografēts, tas tie ir berkutieši, slovenie bēdīgi, tātad milicijas spēcvienība, un šī te mana kolēģe Darina no Ukrainas 5. televīzijas kanāla, viņi pat mums centās tie berkutieši dienas laikā, viņi negribēja sniegt nekādas ielaisties žurnālistiem. Tad viņi mēģināja pat mums, varbūt tās izdosies kaut kādas atbildes dabūt ārā no berkutiešiem, bet tas neizdevās. Tā. Tagad te, jā. Šitais nav mans bildēts kadrs, šitais ir skats, kā Janukoviča drošībnieki iegājās par vienu kazaku un Kavrievu, ko viņi ir norāvuši to kazaku no barikādas, aizveduši uz kaut kādu ārpilsētas vietu, likuši izģērbties un tad izdzinuši laukā no autobusu. Tagad, starp citu, tas Kavrievuks ir ievēlēts parlamentā. Te mēs nonākam pie Krīmas. Šī bilde ir fotografēta pa vilcienu logu, braucot iekšā pāri Perekopam uz Krīmu. Tas ir Krīmas krasts, un, ja jūs ieskatīsieties šī te uzmanīgāk, te ir redzami Krievu snaiperi nomaskījušies. Kā ir, var redzēt tur aizmugurē, ja? Jā. Mēs varam mēģināt, reku lielāks. Tātad reku ir tie Krievu snaiperi ierakumā. Te ir redzams kaut kāds Krievijas armijas vērķis. Diemžēl te es varu piebilst, es neesmu varējis tā arī līdz par šai dienai dabūt skaidri atbildi, kas tas varētu tieši būt par militāro vērķi. Ir bijuši vairākas versijas, bet konkrēti nav varējuši pateikt. Tā, šis savukārt ir skats no Livādijas uz Jaltu tālumā. Tas ir tāds ilustratīvs kadrs, lai var redzēt, kas tad ir tas, ko Krievija ir tik ļoti iekārojusi Ukrainā. Nu, varam redzēt tiešām ļoti skaista vieta. Aiz muguras atrodas bēdīgi slavenā Livādijas pils, kurā notika 44. gadā Jaltas konference, kuras ietveros Staļins paziņoja, ka viņš sagrābs Baltijas valsts un pievienos savai Padomu Savienībai uz visiem laikiem. Tātad, vai jūs zināt, kas šis ir pa karogu? Tu zini, jā. Bet vai pārējie ir dzirdējuši, kas, ievērojuši, kas šis ir pa karogu vispār, pēc būtības? Uz to pusi varētu teikt, zināmā mērā, jā. Kas? No apmēram uz to pusi. Nu, Jāni. Amerikas Dienvidu štatu konfederāta karogs. Tas ir tātad pirms 150 gadiem Amerikas pilsoņu kara laikā tas bija Verturu karogs. Un tagad to izmanto savā pusē Novorossijas fani. Tā, šo bildi es nobildēju tāpēc, Ukrainā tāpat kā pie mums vēlēšana dienā politiskā reklāma ir aizliegta. Bet šī bilde ir fotografēta tieši referenduma dienā 16. martā. Un, kā redzams, nekāda reklāma nav noplānota. Nu, tas ir tāds viens piemērs. Te mēs esam atpakaļ Kijevā, jā, pēc revolūcijas beigām. Nu, te ir redzams, kā ir izdeidis arotbiedrība nams, kurā revolūcijas tajā kulminācijas brīdī tika mākslīgi izraisīts ugunsgrēks, un tur, lai palīk dzīvi, cilvēki pat nakti līda pa vienīgo striķi lejā no 3. stāva, un kamēr viņi to darīja, tikmēr snaiperi nošāva 6 no viņiem. Te ir tāds, barikāžu skats. Tas ar karogiem aparinātais rāmis apaļais labajā pusē, tā bija domāta pilsētas galvenā egle, bet revolucionāri viņu sagrāva un apkarināja saviem lozungiem. Tas ir arī simbolisks riepu krāvums, kas kādu laiku bija atstāts pēc revolūcijas uzvaras.
Tas ir vēl dažus mēnešus pēc tam Maidans palika tā, kā bija. Pārsvarā tur gan tas bija turistiem pa prieku, un arī nebija zināms, vai revolūcija tiešām ir uzvarējusi līdz galam. Laika noskaidrojās, ka atskaitot Ukrainas austrumdaļu, kad principā jā. Lūk, tas ir tāds, kad varēja fotografēt mierīgā brīdī un kad tāds vispārējais skats. Šis ir kamas, ko revolucionāri atņēma iekšlietu ministrijai un izdauzīja. Un priekšplānā te mēs redzam tās Molotov kokteļu pudeles. Par laimi šīs pudeles izrādījās nemaz nebija vajadzīgas. Viss beidzās ātrāk, bet pudeles bija savāks reizē. Kartupeļu lielgabals saucamiem. Šie darbojās ar saspiestu gaisu, mēs tu redzam apakšējā stūrī manometru pierīkot. Šī trūbā iebāž iekšā Molotov kokteili, aizdedzina, ielaiž viņu iekšā un tādā saspiestu gaisu šauja virsū pretiniekam. Saka, ka strādājot. Pats es to momentu tieši neredzēju. Tad tas ir viens Krīmas tatārs, kurš skatās uz savu Krīmas tatāru nacionālo karoli. Tā, un šie te ir Krīmas tatāru politiskais līderis, augumā mazākais Mustafa Džemilevs un sabiedriskais līderis Refats Čubarovs. Abi divi tagad ir ievēlēti Ukrainas augstākajā gadā. Un šis te Refats Čubarovs, viņam ir ļoti savdabīgs dzīves stāsts. Piedzīvo viņš, kā lielākā daļa no tatāriem, izsūtījumā Vidusāzijā. Pēc tam viņa ģimenei atļāva apmesties atpakaļ Krimā, tāpēc, ka 6 ģimenēm to komunisti ļāva, lai tatāri neļaut, ka viņi ir visi pilnā sastāvā izsūtīti. Speciāli izvēlējās tādas ģimenes, kurām pirmkārt nebija kur palikt, lai viņi iebraukt liku un nabagi Krimā atpakaļ, un otrkārt tāds, kur bija ļoti maz izglīto cilvēki. Čubarova tēvs un māte Otrā pasaules kara jucekļi dēļ beiguši tikai 3 klases, tāpēc viņi bija to starpā kā mātnē. Čubarovs pabeidza institūtu kā vēsturnieks, arhīvu speciālists, un tad viņam notika, kā viņš stāstīja, tad viņa dzīvē notika liels pavērsiens, viņš apprecējās ar vēsturnieci. Un tāpēc viņš pārcēlās dzīvot uz Latviju, sākumā dzīvoja Jelgavā, bet strādāja Latvijas valsts arhīvā. Un tad 80. gadu sākumā notika lielas pārmaiņas, viņš skatījās jaunais perspektīvais speciālists, un viņš tika, tā kā arhīvs pārcēlās no vecām telpām Brīvības ielā uz turien, kur viņš tagad ir pie Vanšu tilta sākuma Vārtavā. Tad vajadzēja kādu jaunu enerģisku izdarīgu vīriešu cilvēku, kas to pārcelšanos norganizētu. Un tad viņam piedāvāja kļūt par valsts arhīvu direktoru. Viņš no sākuma teica nē, viņš teica, es norganizēšu to pārcelšanos, pēc tam man atlaidīsiet. Un tāds latviešu komunists Viktors Krastīņš viņam bija teicis, tu vienkārši nepazīsti latviešus. Mēs latvieši nekad tā neizdarām. Un vārdu viņš turēja, Čubarovs pēc tam netika atlaists. Un 80. gadu beigās viņš iesaistījās politikā Latvijas Tautas frontē. Un viņš Čubarovs iesaistījās Tautas frontē, un viņš nolēma kandidēt Rīgas domas vēlēšanās no Latvijas Tautas frontes saraksta. Un viņu toreiz balsošana, es nezinu, vai jūs visi atceraties, balsošana notika pa vēlēšanām gabaliem, arī pašvaldību vēlēšanās, un Čubarovs tika izvirzīts kā kandidāts ļoti krieviskā, tādā Rīgas daļā, kad dzīvo galvenokārt krievi, ar aprēķinu, ka krievi noturēs viņu pa savēju. Tas nostrādāja, Čubarovu ar 0,5% pārsvaru ievēlēja Rīgas domē. Rīgas domē tolaik bija 120 deputāti, nevis 60 kā tagad, un bija precīzi pus uz pusi, interfrontieši un tautfrontieši. Un Čubarovs tagad atcerās smīnu, kā viņiem izdevās panākt, ka tomēr Rīgā pa mēģi beidzot ievēlēja Latviju Antu Teikmani. Un Rīga, var teikt, izrāvās no komunistiskās partijas kontrolas. Pēc tam Čubarovs, viņš saglabāja šo posteni arī
pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, bet tad viņš drīz vien pārcēlās uz Krīmu. Un viņam bija teikuši, ka viņam Latvija grib iedot pilsonību par īpašiem nopelnēm Latvijas labā, bet viņš teica, ne, man jābūt Krimā, man jābūt kopā ar savu tautu un ar saviem vecākiem. Un tagad Čubarovs, viņš bija Krimas vietējā parlamentā deputāts, kad Krimu tagad sagrāva Krievija. Un viņš izrādījās unikālā situācijā, viņš laikam vienīgais deputāts pasaulē, kuram aizliedz iebraukt Krimā, tātad tajā vietā, kur tauta pat viņu ir ievēlējusi par deputātu. Un tagad viņš nesen kļuva Ukrainas augstākajā radā par deputātu. Un iznāk, ka viņš ir bijis likumīgi ievēlēts deputāts 4 dažādās valstīs. Padomju Savienības laikā Rīgas domē, pēc tam viņš bija Latvijas Republikā deputāts Rīgas domē, pēc tam Ukrainas deputāts un saglabāja savu amatu arī Krievijas federācijā pēc papīra. Un tad, kad revolūcija jau sen bija beigusies, tad viņš man atklāt pateica, ka Ukraiņi ir Eiromaidanā izmantojuši tās metodas, ko savulaik latvieši izdomāja mūsu atmodas laikā, un ka Čubarovs ir palīdzējis viņus piemērot Ukrainas apstākļiem. Tā kā Putinam izrādījās taisnība, Eiromaidana metodas ir izdomāts rietumos. Bet nevis Amerikā, bet Latvijā.